no Mars. Viens no drifta aizsācējiem Latvijā. Numurs viens, ka video elksnis BMW 328. Braucam te tā priekšā tribīnēm, lai var labi redzēt. Guido Elksnīgs, pirmais numurs, ar otro numuro Erīgs Ulmas, BMW 320. Patīk tev, mani pārkārtes, ko vārīts ir numurs 3, Erīgs Ulmas, viņš līdzinās kā kvēlīgā. Kvēlīgā, vārīts Pat miljonārs IKEA īpašnieks brauc ar kaut ko līdzību. Tālāk numurs 6, Ervīns Erglīs, BMW 324, Rapaži! Numurs 9, Raivo Mužiks, Nissan Silvija, Tālāk numurs 17, Dainis Akmentiņš. Atbalstam savējos, ja jūs kādu pazīstat, un vismaz esat redzējuši to mašīnu pagalmā, tad dodiet par to zināt arī braucējiem. 19. numurs Guido Brūvērs. Izlecējis, jā, bez skolēšanas, izbrauc parādi. 23. numurs, Mārcis Mikazāns, Misā! Aiziet vēlēts Nisāns, 25. numurs, Gartīs Misanieks. Ar
ar 51. Artūrs Greimanis, BVN 325. Ejam tālāk, vislielākais numurs šodien 52. Edgars Ultāns. Tie dalībnieki